Nekad nekas nenotiek vienā dienā. Pašam jānotic tam, ko gribi sasniegt, un jāiet uz priekšu. Ar neatlaidību, pat ar aklu ticību savai lietai. No visiem cilvēkiem, ko satiec ceļā uz mērķi, ir jāiemācās paņemt labāko, jo pilnīgi no katra cilvēka ir ko mācīties. No viņu veiksmēm un sasniegumiem, no kļūdām un neveiksmēm. Var iemācīties kaut vai to, kā nevajag darīt. Parādi, ko spēj, un iespējams tieši tu saņemsi maksimālistu stipendiju. Ienāc maksimālistu.lv un piesakies. Viss ir iespējams.